Re, viss ēters ir te! Kamēr jau vairāk nekā divus gadus esam ikdienas runājuši par vīrusu infekciju, kas mainījusi ikdienu tajā visā pasaulē, malā ir aizbīdītas šķiet citas slimības, kuras tomēr nekur nav pazudušas. Tajā skaitā arī HIV infekcija, kura var piezakties nemanāmi un pamazām sagraut organismu. Tiesa, mūsdienās laikus atklātu HIV ir iespējams veiksmīgi ārstēt, un tāpēc īpaši svarīgi ir agrīna diagnostika. Un par to plašāk mēs izvaicāsim ārstu rezidentu infektoloģijā Iļju Dragunovu. Labrīt! Sveiki! Labrīt! Dažādās slimībās, kā mēs zinām, protams, loģiski, jo agrāk atklāja, jo vieglāk ir tikt galā sevišķi par onkoloģiju, mēs šajā kontekstā esam runājuši, bet ar HIV, kā ir vai vēla un nepietiekama diagnostika tiešām būtiski ietekmē veselību? Ne tikai individu, bet arī sabiedrības līmenī. Jā. Kā jūs jau pateicāt, tas nav tikai viens cilvēks, par ko mēs šajā brīdī runājam, tas, kam ir HIV. Tas ir principā visa sabiedrība gan apkārt šim cilvēkam, ja? Jo cilvēks, kas netiek ārstēts pret HIV, ir apdraud arī apkārtējos cilvēkus sev apkārt, ar kuriem viņš ikdienā saskars, kur varbūt viņam ir seksuālie kontakti un citas ekspozīcijas. Līdz ar to, laicīgi atklāts HIV nav tikai viena pacienta iegums, tas ir sabiedrības iegums kopumā. Jā, ilgus gadus HIV AIDS ir bijusi ārkārtīgi stigmatizēta slimība, ir bijuši ļoti daudz un ļoti plaši izplatīti uzskati, ka tie ir tādi amorāli cilvēki un cilvēki, kuri lieto narkotikas, kas ar to slimo un tam līdzīgi, bet skaidrs, ka tas tā nav. Un šobrīd situācija rāda, ka saslimušie ir sociāli labvēlīgi, pilnīgi normāli ikdienas cilvēki, ko mēs satiekam dienā, vai ne? Jā, tieši tā. Pēc Eiropas slimību profilakses kontrolas centra pēdējiem datiem Latvijā tomēr biežāk prevalē heteroseksuālajā kontakta ceļā iegūtās HIV infekcijas. Līdz ar to mēs esam sen prom no tās stigmas, ka, nu, reālās dzīves esam sen prom no tā, ka tie ir tikai narkomāni cilvēki, kas ikdienā nezinu, sabiedrībā nav redzami un tikai tur durstās un nodarbojas ar tādiem gadījumu raksturu seksuāliem kontaktiem ar savu dzīmumu. Līdz ar to šobrīd visdrīzāk ir jāskatās uz kā jūs pateicāt, uz labvēlīgiem, sociāli labvēlīgiem, seksuāli aktīviem, heteroseksuāliem cilvēkiem, nevis uz narkomāniem. Bet cik plaši tas ir Latvijā? Cik plaši ir izplatīta inficēšanās ar HIV? Vai mēs skaitliski varam iezīmēt, saprot, ka sliktā gala līderi mēs esam Eiropas? Mēs esam otrajā vietā Eiropā pēc jaunatklātajiem HIV gadījumiem. Un, teiksim, ja skatās pēdējo gadu ziņu, arī masu medijos ir redzams, ka vienā brīdī mēs vispār bijām pirmajā vietā ar vairāk nekā 370 gadījumiem gadā, principā katru dienu. Pa vienam jaunam HIV pacientam klāt. Šobrīd tie ir ap 300 gadījumu gadā, bet arī tas nav labākais variants. Jā, nu, teiksim, 300 izklausās diezgan tāds, nu, kas tas pa cipru tādu ir, bet pārveidojot to par to, cik mums iedzīvotāji kopumā Latvijā ir, tad, diemžēl, mēs tomēr esam šajā otrajā vietā Eiropā. Un kopā mums šobrīd ir ap 8000, drusciņ pāri 8000 atklāto HIV gadījumu, bet tas ir tikai, kā saka, tā aizberga redzamā daļa, ko mēs šobrīd apzināmies. Es pieļauju, ka speciālistiem ir kaut kāds savs algoritms, kā modelēt, cik varētu būt neredzama aizberga daļa, cik tas latentais, slēptais, iespējami HIV inficēto cilvēku. Nu, šobrīd tiek lēsts, ka tie varētu būt par ap 2000 vairāk, nekā mēs esam atklājuši. Vienu brīdi iepriekš bija dati, ka principā divreiz vairāk, pat nekā mēs esam atklājuši. Nu, šobrīd tā testēšana ir drusciņ labāka. Jā, un mēs jau minējām, ka HIV ir tāda ļoti klusa slimība, kas par sevi var nelikt manīt ļoti ilgu laiku, daudz gadu garumā. Un tas nozīmē, ka testēšana ir vienīgais veids, kā ir iespējams veids, nu, pateikt, cilvēks ir inficējies vai nav inficējies. Cik aktīvi cilvēki Latvijā testējas? Diemžēl tas atbalsts no sabiedrības nav pietiekams. Un mums vēl vien šķiet, ka tas nav apmierinoši mūsu līmenim. Ņemot vērā, cik daudz mēs atklājam tos HIV gadījumus, protams, ka jābūt arī daudz vairāk testi. Pozitīvā tendence ir tas, ka tomēr cilvēki biežāk testējas pēdējo gadu laikā. Un sākumā likās, ka Covid būs tas iemesls, kāpēc mēs testējam mazāk, bet īstenībā beigās tomēr sanāk, ka mēs sākam lēnām testēt arī vairāk. Un, nu, tā viena pozitīvā tendence, ka tomēr jaunāki cilvēki nāk testēs, līdz ar to izglītības līmenis pieaug un apzinātības līmenis pieaug. Starp citu, kāds ir jūsu viedoklis, kāda varētu būt ģimenes ārstu loma tieši HIV testēšanā? Ģimenes ārsts ir tas dakteris, ar kuru pacients komunicē ikdienā, kuram pacients tiešām uzticas. Bieži vien ģimenes ārsts ir tas, kurš par pacientu zina visvairāk. Pat ne tik daudz pacients kā ģimenes ārsts. Līdz ar to ģimenes ārstam būtu jābūt tam iedrošinātājam, kurš saka, ka nu, ir jānodot tas HIV tests. Tas nav nekas, teiksim,
Agrāk bija tā problēma, ka teica, nu, tu taču neesi narkomāns, tu taču neesi, tev taču nav homoseksuālas attiecības, kāpēc tev jānodot tests, bet nu, HIV nav uz pieras rakstīt. Bet ģimenes ārsti ir tādi atvērti paši šajā jautājumā? Jā, lielākoties, bet vēl ar vienu ap 16% veselības aprūpas profesionāļi ir stigmatizēti, diemžēl. Jā, un, nu, te ir arī, protams, jāsaprot mūsu tas sadalījums, veselības aprūpas profesionāļu sadalījums, ka tomēr arī pusmūža. Profesionāļu ir daudz virs 50, nu ir tā lielā daļa un diemžēl dažiem vēl arvien saglabājas tā stigma. Bet nu kuram to iniciatīvu būtu jāizrāda jūsuprāt pašam pacientam? Nu, protams, loģiski mēs runājam par savu veselību, par savu atbildību, tomēr būtu jāceļ, nu nosīt jāceļ roka, jāiet pie ģimenes ārsta, lūdzu nosūtījumu, lūdzu, starp citu, vajag nosūtījumu, lai notestētos, vai ne? Jā, ir iespējams notestēties ar nosūtījumu, jebkurā laboratorijā, tad, nu, kāds speciālists to izdara ģimenes ārsts, bet iespējams arī tie testa punkti, kur ir anonīmi, tu atnāc bez kādu nosūtījumu un izrādot to vēlmi, tu uztaisi to HIV testu bez maksas, anonīmi un nekur tā informācija, kā saka, neizplatās. Cik plaši ir testēšanas iespēja? Mēs par COVID testēšanu runājam par kapacitāti. Ilgi un dikti divus gadus jau zinājām, bez maz kur laboratorija, ko var izdarīt ātrāk. Praksē daudz bija pārliecinājušies. Kā ir ar HIV testiem? Vai tas ir tiešām brīvi, viegli, ērti pieejams? Bez klapatām liekām. Principā jā, arī tie HIV testēšanas punkti ir daudz, vairākos desmitos skaitāmi, līdz ar to, jebkurā Latvijas daļā, nu šobrīd ar to Vidzemes reģionu drusti tāds misēklis sanāca, bet kopumā ja tie testi ir pieejami, bet ja tas kaut kāds testpunkts nav pieejams, tuvāk apkāmē pie ģimenes ārsta nosūtījumu vai pie jebkura profesionāļa to nosūtījumu var dabūt un HIV testu uztaisīt tajā pašā dienā. Un, protams, jāuzsver arī ātrāk atklāt šo saslimšanu, jo daudz labāk ir ārstēšanas rezultāti un cilvēks var pilnīgi pilnvērtīgi dzīvot daudz gadus. Tieši tā. Jo ātrāk atklāt. Savukārt, jā. Ja neārstē? Diemžēl, ja neārstē, to mēs redzam slimnīcas pacientus. Jā. Principā visi HIV pacienti, kas nokļūst slimnīcā, saistībā ar HIV, viņi ir lielākoties neārstēti vai tādi, kas neregulāri lieto zāles vai kuriem ir zāļu rezistence. Pavisam īsi vēl. Ļoti daudz pēdējos divus gadus runājam par vakcīnām. Protams, tās bija Covid vakcīnas, bet ik pa laikam izskan ziņas, ka tiek strādāts pie HIV vakcīnas, bet nu, tad, nu, celmlaužu ziņas mēs šobrīd pagaidām nedzirdam. Kāda ir situācija? Problēma ar HIV ir tas, ka katru dienu ir miljoni vīrusu daļiņu. Viņas visas atšķirās, ir daudz mutantu, tā saucamo, līdz ar to vakcīnu nav iespēja izstrādāt tik ātri un tik efektīvi, jo tie vīrus, tas vīrus visu laiku mainās un atšķirās. Pēc vakcīna, ko mēģina izstrādāt, viņa ļoti drīz pārvēršas par neefektīvu. Kas nozīmē, ka profilakse, vai ne? Diemžēl, līdz ar to šobrīd labākais veids, kā pasargāt visu sabiedrību no saslimšanas, nu, teiksim, no mirstības, no HIV ir nesaslimt ar HIV un regulāri testēties. Par ko atcerēties? Pēdējā lieta vēl, nezinu, ne tikai jauniešiem droši vien, lai gan varbūt arī primāri, kā jūs teicāt, seksuāli aktīviem jauniešiem, puišiem, meitenes un tālāk. Kas ir tas, kas ir svarīgākais HIV gadījumā? Par COVID, zinu, rokas, 2 metri un tā tālāk daudz un dikti mēs šos mantras jau zinām. Kas ir ar šo? Regulāri veikt HIV testu. Nevajag domāt, ka tikai jaunieši slimo ar HIV, ir bijuši arī 80 plus jaunatklāti HIV, līdz ar to, jebkurš ir riska grupā HIVam. Tāpēc, ja ir seksuāli aktīvs cilvēks vai ir kāda riska grupa, narkotiku lietošana kaut kad, jā, vai kas tāds, noteikti ir jāuztais HIV tests. Tas nav tas, par ko jūs pēc tam cilvēku sodīs. Mēs esam šeit visi, lai palīdzētu viens otram, un speciālis šeit ir tāpēc, lai cilvēkiem palīdzētu un pasargātu sabiedrību un pašu cilvēku no smagas gaitas, no nāves un no citiem nepatīkamiem iznākumiem. Un jau vairākus gadus Latvijā ir arī ļoti laba ārstēšana. Tieši tā. Un ar katru gadu tā ārstēšana tikai pieaug. Mēs esam vieni no līderiem arī Eiropā no tām zālēm, kas mums ir pieejamas. Mums ir pieejamas jaunākās zāles. Droši ne tikai veikt testu, bet arī domāt par riskiem savā uzvedībā un tos minimizēt atbildīgi rīkojoties. Tieši tā. Tā ir HIV profilakse gadījumā, ja tas tests ir negatīvs un ja ir bailes, ka HIV varētu kādu brīdi piemesties. Paldies, ka skaidrojāt. Paldies. Paldies, Lajos. Paldies. Ilja Dragunovs, infektologs, bija šeit pie mums. Rīt panorāmā.